Sveiki, šajā super ledainajā dienā. Ārā ir mīnus 9 grādi. Man rokas salst un nav forši vlogot šādās laikstākļos, jo reāli salstu nost. Šodien ir super īpaša epizode, jo mēs brauksim nopirkt kaut ko, kas uzlabos manu vlogu kvalitāti pa 800%. Es šodien esmu kopā ar Sandi. Sandi! Jā, mēs braucam uz Maximu, kas ir pie Jūrmalas šosejas. Un jā, te jau tiekamies tur. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. Beigti cilvēki, klausās ļoti skaļu mūziku autobusos. Tagad tur ir sēž čalīts un pārplecam, kur mēs viņu visu mūziku var dzirdēt šeit. Mēs esam beidzot Maximā, te ir silts. Ārā ir, man liekas, mīnus 9 vai mīnus 10 grādi. Nē, normāli augsts nosalām pa ceļiem uz šajien. Jāizņemi nauda. Jūs redzēs, ka esam ļoti excited, reāli. Cik pulkstens? 7.5.3. Mēs esam ieradušies 10 minūtes pātru. Pēc 10 minūtēm būs tas kungs, vīrietis, jaunietis, societ kā gribi. Un ja tas ir pussaudzis pa lielam ir. Un tu mēs no viņa pārpiksim kamera shit and stuff. Jā. We'll go through the wastelands, through the highways and Čālis tā atbrauc. Pēc man jāiet atpūrīs, bet labi. Tas Čālis tā atbrauc, mēs ejam satikt. Ā, mēs jāiet tur. Un tāds auto gāze. Tur mēs ejam. Ejam tur. Čau. Kerijs. Zānis. Yes. Nu, farāk es tev pa dārgumiem mums tā aizmugurēju. Tas arī, es tieši nevaru nocēt to, ka tas ir man f***ing pirmais drones. Man arī tā bija pirmajā reizē. Finding life along the way. Melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls. Fighting to create a song. I don't want to miss a beat. Turns the sun rays and on it. Cilvēki ieslēdzās. Viņš nebija uzstās. Viņš nebija uzstās un es nodalstījos. Viņš nebija uzstās pirmo mēģinu ieslēdzi. Jā. Vecais! Tu dabūji dronu? Droni! Šie vlogi, es mākstu atsākt vlogot, jo es ļoti maz vlogoju, bet vlogi būs pa 800% labāk. Nu nav divi vienkārši iCaste un pēc ir iekšā. Esmu nenormāli pārsās, tā kā nenormāli, es nejūtu pirkstus vispār. Man rokas ir vienkārši mirus. Mēs esam vienkārši normāli, mēs aiziesim uz maķītes sasildīties, kaut ko uzkodīsim un tad mēs brauksim apskaitas kojām. Tā jau tiekamies kaut kad, nezinu, es vēl nebeigšu vlogu, jo pakļūtnieks kā iekšā ēdus. Spēcot dabujām ēdienu, vēstas un nosals, tās viškas ir siltas. Nu, Sandi, kā tev sajūt par manu jauno dronu? Kind excited. Redzēt putiši, kas tā nav. Jā. Jo mantams tā ir mantams. Ja Kerijs mācēs pareizi lidot, es domāju, ka viņi ir tāds. Jā, tagad man svarīgāk uztrauc tas, ka es kaut kur iekrāšošu vai negribās viņu saplēst. Puiši neizauga, izauga spēļmantības, un tā ir dāga spēļmantība.
ir paņēmi? Jā. Bet to tu būs. Tas ir tā 20 centi, kā no mīmā. Man svēlēk vadīk. Tas bija Phantom. Tā ir kasta, bet šitais lielais case, tas vienkārši tā ir tēma. Bet jā, tagad mēs paēdīsim un tu dos mēs apkārtis kopīt. Labi aptīt. Laikam atsāk vlogot, es tā sapratu. Tā, tā. Laikam arī kamera sākumā jānopērt, lai vlogot. Šitā kamera, ko es te cities, nav manī. Tā ir jū. Ir jū. To my shadow, to the sun rays. And on beidzot esam kojās siltumā. Arī izdzērties. Esmu ar savu mazulīti. Ar savu fantomu. Tā kā, nu jā, es sapratu, viss šis video bija par to fantomu, loģiski. Bet jā, tā kā beigsim šo video šeit. Tad jau tiekamies nākamajā. Bitches!